Jēkabpils pilsētas pašvaldības izdoto rīkojumu par aizliegumu atrasties uz Daugavas upes iedzīvotāji pārkāpj ikdienu, un pašvaldības policijai netrūks darba brīdinot un sodot pārgalvjus. Jaunais cilvēk! Anu atpakaļ! Nākat šo... Mēs vzrosli cilvēki, nu? Ну и что? Ну что, смертей не видели сколько? Ну что? Какие смерти тут? Подождите, ну а вы... На танке можно ехать. Jēkabpils pilsētas pašvaldības policijas priekšnieks Indulis Surkulis skaidro pieķertajam vīrietim, ka ledus nemaz nav drošs un brīdina, ka par rīkojuma neievērošanu var uzlikt arī naudas sodu līdz 70 eiro. Kopš aizlieguma izsludināšanas pašvaldības policija uzrakstījusi jau 10 administratīvā pārkāpuma protokolus. Savukārt vairākos gadījumos, kad uz ledus atradušies nepilngadīgie, materiāli par šiem notikumiem nosūtīti pašvaldības administratīvajai komisijai audzinoša rakstura līdzekļu piemērošanai. Šodien fiksēti vēl divi pārkāpumi. Bez iepriekš minētā vīrieša pieķerta arī kāda sieviete, kura pa upes ledu devās no Daugavas labā uz kreiso krastu. Viņa gan uzsver, ka par aizliegumu neko nesot zinājusi. Jums nebija bailes? Nē. Kā jums liekas, pietiekami stabils tas ledus? Jā. Ļoti. Es tiešām nezināju. Jūs bieži tā ejat? Nē, tagad es teicos uz frizētāvu. Pārliecība, ka atrasties uz upes ledus nav bīstam, ir daudziem jēkabpiliešiem. Par to liecina vairākas iestaigātas staciņas, kas ved no viena Daugavas krasta uz otru. Tomēr pašvaldības policija atgādina, šāda pārliecība ir maldīga. Tas nekas, ka ir lieli sali un liekas, ka ledus ir drošs. Nē, ledus nav drošs. Un tam ir speciālisti mērījumu veikti. Ne jau par velti viņi bija atbraukuši uz Jēkabpili mērīt to ledus biezumu. Viņš ir atšķirīgs pat 10 cm starpībā, no 20, 30, tad 15. Tas ir teca apakšā ūdens teca ir. Viņa skalo to ledu. No augšas izskatās ļoti labi, bet apakšā tomēr ir nepatīkama situācija. Hidrometeorologi urbjot ledus biezumu pastāstīja, ka ir ļoti daudz gaisa caurumu starp ledu un vižņiem, un kas rada ļoti lielu iespēju bīstenību ielūst un savainoties vai arī iet bojā. Sinoptiķi prognozē, ka šajā nedēļas nogalē un nākamnedēļ gaisa temperatūra vietām jau paaugstināsies līdz plus 5 grādiem, tātad drīzumā atrašanās uz Daugavas kļūs vēl bīstamāka. Tiem iedzīvotājiem, kuri tomēr izvēlas šķērsot upi pa ledu, dar atcerēties, ka ar šādu rīcību viņi ne tikai riskē ar savu dzīvību, bet arī rāda nepareizu piemēru bērniem, kuri mēdz darīt tā, kā novērojuši darām pieaugušos.